kas man ir nauda konta. Aha. Un karte maciņā. Aš vai skaidri tad būs. Man ūdens ir nenormāli iet, tā kā šo. Nu, jā, jau vairāk jūs redzētu. Aha. Nē, es domāju, viņus sņēc, kada... Labi. Un te vēl viņi brauc vēl kaut kur ļoti tālu un viņus izgāzīt. Varbūt jūs redzēsiet. Es zinu. Es zinu.
Aha. Labi. Tad nākošais video būs, kā viņi iznāk ārā.